Labdien! Labdien, labdien šajā saulainajā jaukajā dienā. Prieks jūs visus redzēt. Jā, mēs ļoti strauji augam skaita ziņā pēdējās minūtēs no 80 līdz 117 dalībniekiem patreiz. Pieteikumā mums bija ap 187 pieteikumiem, tā kā iespējams, ka mums vēl kāds piebiedrosies. Visi esat laipni gaidīt šajā online seminārā. Mani sauc Kaspars Žūriņš, esmu Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra valdes loceklis un moderēšu šo semināru. Nu, ko šo semināru organizē projekts, LIFE programmas projekts, Eiropas Savienības LIFE programmas projekts Natūra 2000 aizsargājumā teritoriju pārvaldības un apsaimniekošanas optimizācija Latvija Nature. Šis projekts ir ilglaicīgs, tā teikt, sākās 20. Gada 1. Augustā, nu jau vairāk, jā, divus gadus faktiski, nepilns divus gadus, un beigsies viņš 28. Gada 31. Decembrī, tātad faktiski 29. Gadā, tātad ir vēl kāds laiks, ir vairākas tēmas, kuras šis projekts aptver, bet viena no tām ir par invazīvo sugu ierobežošanu. Ja jūs vēlaties iepazīties, ar ko projekts nodarbojas kopumā, lūdzu apmeklējiet mājaslapu latvianature.lv un tur jūs iegūstiet priekšstatu gan par projektu kopumā, gan par dažādām aktivitātēm, kuras projekts organizē, tā skaitā iesaistītajiem dalībniekiem, aktivitātēm un tēmām. Arī, ja mēs nesniegsim visas atbildes uz jautājumiem šeit, tad šajā te projekta mājaslapā būs pieejama visa informācija, un centīsimies atbildēt arī uz neatbildētajiem jautājumiem. Nu ko, pirms ķeros pie programmas, mazliet varbūt tehniska informācija, tātad savus mikrofoniņus lūdzu šodien mēs nelietojam, tātad sazinamies caur čatu, ja jums ir kāda informācija, ko jūs vēlaties nodot vai pateikt, rakstiet lūdzu čatā, mēs ierakstam šo mūsu semināru un arī čata sarakstu līdz ar to tātad tiek ierakstīta un mēs varam saglabāt visu informāciju, kas ir apritē čatā, lai, jo mēs esam vienkārši ļoti daudz, mēs patreiz jau esam 124 un katram vārdu mēs nevarēsim būt šajā reizē. Video lodziņus skatieties pēc vajadzības, jūs varat turēt tos atvērtus, jo lektoriem vienmēr ir patīkami tomēr ieskatīties kādam acīs. Ja jūs internets tomēr kaut kā kavējās, varat mēģināt izslēgt video un līdz ar to tas kļūs mazliet ādrāks un jūs būs vieglāk vienkārši uztvert informāciju. Tad saistībā programmu tātad mums ir pirmajā daļā tātad tie ieskats invazīvo sugu problemātikā kopējs. Jākaps Dzenis, tad mums būs prioritārās invazīvās sugas. Apspriedīsim šo, tad trīs prezentētāji mums būs Iveta Jakubāne, Jānis Ozols un Aiva Bojāre. Pēc tam sekos ieskats dabai draudzīgā invazīvo sugu ierobežošanas stratēģija iespējas un sekas Jūlija Vilcāne. Un noslēgumā mazo grantu konkurss īsumā par galveno, kas tas tāds kā var piedalīties un kas tas ir par zvēru, Edgars Dzelme. Un pēc tam ap trījiem sāksim diskusiju atbildes uz jautājumiem. Droši vien uz visiem nespēsim atbildēt, kā jau es minēju, bet centīsimies un 15.30 semināru noslēgs. Lūk, invazīvās sugas. Droši vien, kad esam jau ar to visi saskārušies, mani kā pēdējais tāds lielākais, interesantākais uzrunāja raidījums, kurā noskatījos, kā narko barons Eskobārs bija izdomājis atvest četrus hipopotāmus, begemots mūsu valodā uz Kolumbiju, sev par izpriecu un palaic viņu savvaļā. Un izrādījās, tā ir milzīga problēma. Begemots vairs nebija savā tajā ierastajā vidē, kurā viņam ir maz zāles, zāle ir tikai noteiktā laikā un ir dažādi ieraidnieki, kas viņam uzglūna un uzbrūk un ar vienu vārdu sakot, Kolumbijā viņi sajūtās ļoti ērti, jo zāle ir visu laiku, ieraidnieku nav un viņi izplešās nedarmālā ātrumā un zinātniekiem nācās piedzīt zināmas pūles un viņi to darba vēl joprojām, lai izstrādātu dažādas plānus, ko tad darīt, kā ierobežot
šo izplatību, jo tā gluži vienkārši nogalināt arī laikam nevar. Nu, tad ir pieņemts plāns sterilizēt šos lielos dzīvniekus, bet tas arī nav viegls uzdevums. Tā arī šeit, Latvijā, nu nevienmēr, protams, ar cilvēku un palīdzību vien, bet arī tīri dabis procesu rezultātā invazīvas zugas parādās pie mūsu sliekšņa un klauvējās, un dažas jau ir tikušas ļoti tālu. Nu, kas un kā dziļāk, tad jau klausīsimies šīs dienas seminārā.